Labrīt. Skatumu tavu. Labrīt. Labrīt. Lai visiem radoša diena, skaista, patīkam atkal redzēšanās, es sāku. Man ļoti svarīgi dzīvē ir mana mūzika. Es savos 39 gados esmu laimīgs cilvēks, jo daru to, kas man patīk un kas man izdodas vislabāk. Protams, arī labdarība. Labdarību šo jēdzienu katrs saprot savādāk, citādāk. Man tā ir dzimusi no ļoti lielām sāpēm. Jo 5 gadu vecumā es pazaudēju vecākus, mēs palikām 4 bērni, mūs izšķīra. Un tas ir atkal cits stāsts, kā tādā meksikāņu seriālā. Un mana dzīve mainījās, turpinoties no kaut kāda sākuma punkta, ko es pats tikai tagad saprotu. Tā nav sūdzēšanās, tā ir dalīšanās, jo es vienmēr cilvēkiem stāstu, nav labi, nav slikti, ir citādāk, varbūt savādāk. Un tad, kad bērnībā man jautāja, par ko es vēlos kļūt, ļoti labi atceros, ka no 5 gadu vecuma es dziedāju, un man bija vienmēr atbilde visiem pieaugušajiem, vienmēr bija gatava. Es atbildēju, ka es vēlos kļūt par Žoržu Siksnu. Un, nu, varbūt kaut kas līdzīgs ir, bet visnotaļ. Tas tagad ir interesanti man pašam. Un augot internātskolā 12 gadus, tā ir vide, kur iemāca izdzīvot, sadzīvot un iemāca dalīties. Ļoti svarīga lieta dalīties arī mums pieaugušajiem. Mēs brīžiem to nemākam, neprotam un negribam. Mums bija viena konfekta, mēs to sadalījām trijās daļās. Šodien manas māsas ir manas labākās draudzenes. Un mācoties skolā, bieži vien mēs tikām apbižoti. Bija jāceļās reizē, jāguļās reizē, jāstaigā vienādās drēbēs. Es vēl šodien nevaru saprast, kā cilvēki iet grupās, ekskursijās brauc, un es nevaru ieest vārīt solis, bizpienas atcepumu un reņģis tomātu mercē, bet tā ir man laikam problēma. Un tā skola iedeva tādu atspērienu, ka tevi nav kas pažēlo, tevi nav kas apķer, tevi nav kas aizstāv, un es savām māsām teicu tā. Lai ir kā ir, bet mēs pierādīsim, ka mēs spējam būt labi cilvēki. Bet ir viens nosacījums. Es jums apsolu visu, ko jūs vēlaties saprāt robežās, bet mums ir jābūt labām izglītībām. Kā minimums maģistra grādiem. Un tas notika. Un tad es domāju, kā es varētu dabūt kurpes, kādas nav nevienam. Sāku strādāt skolā par apkopēju, kamēr visi bērni gulēja. Es tīrīju tualetes. Par savu pirmo algu es braucu uz centrālu tirgu un nopirku sev kurpes, brūnas. Un jā, jo es gribēju, lai man ir tā, kā es vēlos, un es negribēju staigāt vienādā apģērbā, tā kā visi to darīja. Nu ko, es sāku strādāt bērnamā. 10 gadus nostrādāju. No turienes arī man ir mati, īsti, balti. Un es ļoti mīlēju šos bērnus, te bija apmēram 30. Es augu kopā ar viņiem, es mācīju dalīties un izvirzīju sev uzdevumu, ka es gribu skaistu vidi, lai bērni dzīvotu skaistā vidē. Jo vide ir viens no faktoriem, kas veido cilvēku personību. Tas bija gleznas, tas bija teātra izrādes, balets. Opera. Un kā šodien atceros, Dēls teātrī piedāvāja izrādi Ostrovska vēlo mīlu. Un man bija jāspēj motivēt šie jaunieši, lai viņi uzvelk baltu kreklu, un mēs varētu doties.
uz teātri. Es iemācījos griezt matus, jo es biju kā vecākais brālis šiem bērniem. Bet mēs aizmirstam vienu lietu, par ko tagad sabiedrībā runā, ka šī bērnu iestāde mēs varam savu, kā mēs gribam, vai tas ir bērnams vai sociālās aprūpes centrs. Nav slēgta tipa iestāde, un tā nav pāraudzināšanas iestāde. Mums ir jāstrādā pie tā, lai bērni nenonāktu tādās iestādēs. Un te ir darbs dienestiem, kur saņem par to algu. Jebkurš bērns, kurš dzīvo šādā iestādē, vēlās atgriezties pie saviem bioloģiskajiem vecākiem. Latvijā ir 5%, kur ir bāreņi. Pārējie ir dzīvu vecāku bērni. Īpaši tagad, kas notiek, par ko runā, cilvēkiem bieži vien ir viedoklis, vai arī viņi nav nekādā sakarā saistīti ar to. Tādi mēs esam. Mums operā arī tāds viedoklis ir. Nebiju nepatika riebās. Bērnams man iemācīja būt stipram, neļaut, lai mani pazemo, būt iecietīgam pret citādākiem cilvēkiem, būt līdzjūtīgākam un palīdzēt tiem, kuriem vajag palīdzēt. 10 gadus ir mans labdarības fonds, manā vārdā nosaukts, tas ir privāts, kurā strādā manas māsas, un 5 minūšu laikā tika izlemts kopā ar burvīgu mākslas projektu Duendi, ieraksts albums, uzņēmējs Mārģis Bensons un Dailes teātra komunikāciju mārketinga direktore Indra Vilpsone noticēja, kas varam tikai dziedāt, bet arī palīdzēt cilvēkiem, kuriem tas ir nepieciešams. Tāpēc tika izvirzīts mērķis. Es nepalīdzu vairāk bērnumiem. Tas bija posms, kur es izdzīvoju, pārdzīvoju un pieliku punktu. Es palīdzu bērniem, kuriem ir veselības problēmas un grūtības iekļauties sabiedrībā. Šo pēdējo es interpretēju pats, kā es uzskatu par vajadzību, kā arī labdarības pasākumu organizēšana. Mēs veicam apmēram 30 pasākumus gadā, kas ir labdarības pasākumi. Un vienmēr, kad kāds lūdz palīdzību, es jautāju, ko jūs esat paši izdarījuši, lai tas bērns taptu veselāks. Tās ir rehabilitācijas, operācijas, pārtikas iegāde bērniem, kuriem ir celiākie, jo man vienmēr ir licies, mums tur katru dienu ir jāēd. Un ir īpaši saldumi, maz cilvēki zina, kur ir tie saldumi, kurus drīkst šie bērni ēst. Latvijā tie citreiz ir pārāk dārgi. Es atļaujos to vest no, piemēram, Londonas. Labdarības fondā mēs esam izvirzījuši mērķus arī palīdzēt bērniem, kuri ir no audžu ģimenēm, daudzbērnu ģimenēm un maznodrošinātām ģimenēm. Bērniem no 7 līdz 12 gadiem katru reizi. Tā ir cita pilsēta, bet tā ir vienreiz gadā, jo man ir aprēķināts laiks, apmēram mans kalendārs ir gadu pusotru pilns. Un es zinu, kad es esmu brīvs un kad vēlos vasarā, lai šie bērni atbrauc uz radošajām darbnīcām, kuras nosaukums ir sniedz roku iesim draugs jau 9. gadu. Jēkabpilī, Skrīvaros, Ozolniekos un šogad 25. jūnijā tā būs Ikšķelē. Es iepazīstu ar saviem draugiem, sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem, kā piemēram Valteru Krauzi un Jānu Duļevski, kuri vada spēli Es mīlu tevi Ikšķelē. Nora Iksterna māca bērniem rakstīt pasakas. Uzņēmēja Marika Ģederte māca par skaistumu, atļauj bērniem nofotografēties ar viņas kroņiem. Iļa Vlasenko iemāca valsi. Un nevaru salikt es to puiku meiteni kopā, jo visi kautrējās, tāds labs vecums ļoti. Un es domāju ilgi, kā lai es tiem bērniem izstāstu, nu, ka vajag to izdarīt. Un tad es izdomāju, kad
atbildēt viņam tā, ka tad, kad jūs precēsieties, jums vairs nebūs jāmaksā, lai iemācītos valsti dejot, jūs būsiet iemācījušies to tagad. Un tāpēc darām to ātri un ejam tālāk. Tas izdevās, jā, protams. Un, jā, es esmu priecīgs, ka cilvēki iesaistās un palīdz, nevienmēr ir vajadzīgi līdzekļi, vajadzīgs ir laiks, ziedot savu intelektuālo īpašumu, un, jo naudu neviens nedod, iedod kaut kādas lietas. Un man patīk, ka manas lietas, un es arī mudinu visus savus apkārtējos, ļaut lietām dzīvot otru mūžu vai pat trešo. Mēs esam unikāla valsts, jo es nekur pasaulē neesmu redzējis tik daudz kastītes, kur ir jāziedo, kā tas ir pie mums veikalos. Un sirds grāmatvedības atmazgāšana, to es pats izdomāju. Tad, kad bērnamā man atveda 5000 jogurtus, kuriem rīt beidzas termiņš, jūs katrs tagad varat pats atbildēt sev, ko darītu jūs. Vai svētdien no rīta es atveru durvis, un tur stāv fotoaparāts, kuram ir ieplēst stikliņš un kaste ar mandarīniem, kuri ir nedaudz iepūši. Kāpēc vajag dot? Ja tu esi devējs, dari to ikdienā. To nevajag darīt tikai Ziemassvētkos un lieldienās. Jā, es viņus aizstāvēju, tos bērnus. Tad, kad es biju viņu vecākais brālis. Mana oma teica tā, mazi jūs bijāt visi, un raudat reizē, ka traks var palikt. Ko tu kurā pirkstā gribi, viss sāp. Es šeit tad uzvelku baltas cimdas, nevis kā baltrocīts, bet kā cilvēks, kurš grib samīļot, apķert un pateikt labus vārdus otram. Vienmēr pateikt ar labu nakti, vienmēr pateikt labrīt un uz redzēšanos. Tas pavadiens var būt ļoti īss, kurš var trūkt. Es rūpējos par divām skolām un aicinu ikvienu, kurš grib man palīdzēt. Man nevajag naudu, man vajag gudrus un labus cilvēkus. Nedzirdīgo internātu vidusskola. Ļoti laba skola. Es kā dzirdētājs domāju, nu kā tas tā var būt? Ka tu nevari dziedāt. Un es domāju, ko es varētu palīdzēt šiem bērniem savādāk. Aizvest uz teātra izrādi, nodrošināt surdo tulkojumu. Aizvest uz izstādi. Es kā liels kino skatītājs, jo kaut kā ir jāatpūšās un kino ir tas, kas man ļoti patīk. Es eju tad, kad visi strādā pirmdienās no rītiem, lai es varu sēdēt pēdējā rindā pa vidu. Un es izdomāju, es tiem bērniem varētu kino, uzdāvināt kino. Sameklēju galvu, no es pat nesaucu, kurā kinoteātrī. Ne par to stāsti par to, ka lielākais biznes, vismaz cik es zinu, es tālu no biznesa, ir popkorns, ledus, un atkritumi. Un 20% man iedod atlaidi šīm biļetēm, 25 biļetēm. Sēd, kur grib darbdienās. Es saku, vai es varētu sarunāt, nu, ka to popkornu arī tiem bērniem iedod. Popkornu, diemžēl, nevar iedot. Es izgāju ārā, un man bija bēdīga ap sirdi. Es piezinīju grāmatadē un teicu, nu, tu paklausies, vai es varu nopirkt ar fonda karti popkornu un kolu, lai katrs bērns izvēlās. Nu, nevar, bet nu nopērts. Es domāju, labi, tie ir 75 eiro, nenopirkšu jaunas kurpes, nopirkšu bērniem, lai prieks. Nu, ko tam mēs zaudējam no tā? Bet tas jau nav pienākums viņiem dot, es tikai palūdzu. Nu, jā. Un vecieši.
vecīšu sociāla aprūpes centrā Zemgale, 300 vecīšu, jo man liekas, ka mēs nezinām, kur mēs paši būsim. Viņi tik ļoti grib saldumus kā bērni. Un ik pēc diviem mēnešiem es aizvedu savus draugus, meistarus, frizierus, kuri sapucē šos cilvēkus. Uztaisu fotosesiju, nokrāso nagus, uzkrāso lūpas. Viņi savādāk jūtas. Es no tās dienas apmēram divas nedēļas esmu laimīgs. Man patīk tas, ko es daru. Pievienojieties. Cilvēki lūdz neiedomājamas lietas. Nesen man palūdza nopirkt 100 kg čiplokus, izpirkt hipotekāro kredītu, nopirkt vienai skolai skolas formas. Es piedalos arī akcijā. Es mazā ziedā lielu mīlestību nesu, kur uzrunāju savus draugus māksliniekus, lai dod uzdāviņu savas gleznas, kas ir mājās. Mums katram ir mājās kaut kas aiz skapja. Un iekārtoju kādu slimnīcu vai iestādi, kur dzīvo cilvēki ar attīstības traucējumiem. Es pirms mēneša dziedāju cietumā sieviešu. Es to gribēju. Es gribēju runāt ar šiem cilvēkiem, jo katram ir jādod iespēja. Un es viņiem nenovēlēju laimīgi jaunogadu. Es teicu, katram ir viena iespēja, un katram ir otra iespēja. Bet vai ir trešā? To es nezinu. Nezinu, kāpēc es atbildēju to telefonu zvanu, jo es to nedaru pēc 6 vakarā, ja tas ir nepazīstams. Bet atbildēju. Un sieviete teica, cik labi, ka es jūs sazvanīju. Vai tas ir Sergejs Jēgers? Kam jūs lūdzu zvanat? Sergejam Jēgeram. Nu tad jā. Jūs ziniet, ko es, mums te tāds pasākums, divās daļās, pirmajā daļā jums 3 dziesmiņas un otrajā, nu 4, un pa vidu, tad mēs padzersim tēju. Es saku, labi, kundze, bet varbūt vienojam uzreiz par to datumu. Jā, datums ir vainu šī tāds, vainu tāds. Jā, es tieku. Nu tā, un tad mēs tagad varētu izdomāt, nu tās dziesmiņas, jūsu amata brāļi arī bijuši pie mums. Bet es jums neteikšu, tad, kad jūs atbrauksiet, es parādīšu viesu grāmatu. Kāds ir jūsu budžets? Tā, skatos, tā, budžets mums tā, summa X. Nu, atvainojiet, kundze, tā ir neadekvāta samaksa, un man ir, diemžēl, jāatsaka jums. Vai, bet man teica, ka jūs esat labs cilvēks. Es saku, piedodiet lūdzu, bet es nevaru to atļauties, jo man ir arī koncertmeistari, nu, kurai no šīs piedāvātās summas pat es nu, nepietiek, es nevaru samaksāt. Ak, jums vēl koncertmeistari? Vai mēs varbūt varam sarunāt, ka jūs atbraucat ar savu tumbiņu un flešiņu? Es saku, nu jā, un tie mani amata brāļi tā brauc ar tām tumbiņām un flešiņiem? Nu jā? Labi, mums laikam ir jābeidz šī saruna, nekas nesanāks. Jā, bet paklausieties, Jēgeri kungs, man tiešām teica, ka jūs esat labs cilvēks. Mēs sākām ar žoržiņu, beidzām ar flešiņu. Tā kā mūzikā, rondo forma, kā saule kaplis. Man ir viena, mana mīļākā un vienīgā labākā koncertmeistere. Ieva Šmitē! Itāļu komponists Antonio Lotti, Purdi Česti, a Bocca Bocca Bella. Dziesma par kvēlējumu skūpstiem.
Sargais Jēgers. Paldies, skaista diena.